Mums ir no Mateja evaņģēlijas 7. Nodaļas, kur sākot ar 24. Pantu, tā mēs lasam. Tad nu ik viens, kas šos manus vārdus dzird un dara, ir līdzināms saprātīgam vīram, kas savu namu ir būvējis uz klints. Kad lietus nāca un straumes plūda, un vēji pūta un gāzās pār šo namu, tas nesabruka. Tāpēc, ka tā pamati bija likti uz klints. Bet tik viens, kas šos manus vārdus dzird un nedara, līdzināms nejēgam, kas savu namu ir būvējis uz smiltī. Kad lietus nāca un straumes plūda, un vēji pūta un triecās pret šo namu, tas sabruka, un posts bija liels. Kad Jēzus šos vārdus bija pateicis, ļaudis brīnījās par viņu mācību, jo viņš tos mācīja kā tāds, kam vara, un ne kā viņu rakstu mācītāji. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Baznīcas gads ir strauji pietuvojies tā noslēgumam. Rīt mums jau ir mūžības svētdiena. Iesākas šī baznīcas gada pēdējā nedēļa. Un tieši tāpēc varbūt ir likumsakarīgi, ka šajā vakarā mūsu pārdomām mūsu priekšā ir Jēzus kalna runas noslēguma vārdi. Tie gan nesaistās tik daudz ar mūžības tēmām, un tomēr tajos ir tiešām vērts ieklausīties un pārdomāt. Mēs lasām, ka tad, kad Jēzus bija pabeidzis runāt, ļaudis ir pārsteigti, kā mēs lasām par viņa mācību. Jo lūk viņš runājot kā tāds, kam vara, un ne kā viņu rakstu mācītāji. Man gribētos, ka šajā brīdī mēs tā mazliet pārbaudam, kā mēs dzirdam šos vārdus. Kā mēs saprotam šo liecību, ka Jēzus ir spējis kaut kā īpaši uzrunāt, īpaši sakustināt cilvēku sirdis. Es uzdrošinos sacīt, ka lielākā daļa no mums to droši vien saprot vispirms tā, ka Jēzus mācēja runāt ar kaut kādu ļoti lielu pārliecību. Droši vien ar kaut kādu tādu iekšēju spēku, retorisku. Varēšanu pateikt tā, ka mēs atceramies. Varbūt pat viņš ir runājis kaut kā vēl tiešāk, konkrētāk nekā visi pārējie, kas viņam apkārt arī runā par garīgām lietām, bet kaut kā nemāk to darīt, jo atstāsta to, ko ir salasījušies gudrās grāmatās, bet Jēzus runā no sirds. Taču man liekas, ka lietas būtība stipri pārsniedz to, ka Jēzum būtu piemitošas kaut kādas īpašas runas dāvanas vai retorikas spējas. Jo stāsts nav par to, ka Jēzus būtu atnācis, lai jaunā spēkā ar jaunu enerģiju mūs pārliecinātu par ļoti vecām lietām. Būtība ir tā, ka šī kalna runa, šīs dažas nodaļas Mateja evaņģēlijā, mums atklāja pilnīgi jaunu skatījumu. Jaunu pieeju daudziem seniem pazīstamiem jautājumiem. Un Jēzus raksturīgā pieeja ir, ka viņš nerunā par tik pierastajām jābūtībām, kā būtu jārīkojas, ko vajadzētu vai ko nevajadzētu darīt. Tā jau patiešām māk runāt tik viens rakstu mācītājs vai, sapratīsim, ik viens morāls sludinātājs. Tas jau nav nekas jauns. Cilvēki pie moralizēšanas ir pat pieraduši, un dīvainā kārtā dažkārt viņiem tā liekas pat pievilcīga. Ja, piemēram, ir kāds mācītājs, kurš savos sprediķos tā riktīgi sadod visiem mūslaiku grēciniekiem, visiem tiem, kas ir zagļi un laupītāji, visiem tiem sliktajiem, tad pavisam noteikti viņš var sagaidīt, ka būs pietiekami daudz dievbīgu ļaudis, kas sacīs, tas ir viens īsts mācītājs. Viņš izklausās nopietnāks par visiem tiem pārējiem, kas runā riņķi apkārt par mīlestību un tā īsti nepasaka to, kas ir slikts un kas ir ļauns. Taču, ja mēs klausamies kalna runā, Jēzus nav viens īpaši barks, īpaši nepiekāpīgs
farizejs. Bet viņa ceļš un mācība ir kaut kas pavisam cits. Un es uzdrošinos sacīt, ka viņa vārdos šie pirmie klausītāji sadzirdēja kaut ko, kas viņus pārsteidz. Proti ir Jēzus runāja tā, ka viņi sāk ieraudzīt, kā tas viss, ko viņi līdz šim ir it kā zinājuši un dzirdējuši, kā tas reāli var sākt darboties. Tas ir tas neparastais pie Jēzus. Viņš nevis runā kā visi citi, bet viņš iedvesmo citādai dzīvei. Un nevis ar šiem baušļiem un pamācībām, bet ar to, ka viņš pirmo reizi atklāja principus, kā ir iespējams dzīvot citādi, un kā šī citādā dzīve un pieeja mūs problēmām varētu patiešām darboties. Spēks rodas no cerības, kas mostas Jēzus klausītājos. Viņi saprot, te ir kaut kas, kas varētu darboties. Ko tad Jēzus mums māca? Kalna runas centrālā daļa ir veltīta jautājumam par cilvēku iekšējo dzīvi un attieksmi. Jēzus netiešā veidā saka, ka veltīgi mēs vēršam savas pūles tikai uz ārējās uzvedības kaut kādu kontrolēšanu vai uzlabošanu. Kādā vietā viņš zīmīgi saka, ja jūsu taisnība nav pārāka par farizeju un rakstumācītāju taisnību, jūs neieiesiet Dieva valstībā. Un ar to viņš nedomā, ka mums ir jābūt morālākiem par farizejiem un rakstumācītājiem, lai gan tas nebūtu slikta doma. Bet viņš runā par to, ka mēs nevaram iekļūt tajā Dieva valstībā, proti tajās attiecībās, kādas mēs gribētu redzēt savā dzīvē, tajā pieredzē, ko mēs katrs gribētu līdzdalīt, ja mēs pieturēsimies pie tām metodēm un darīsim tā, kā esam darījuši līdz šim. Ar nepārvērstu sirdi un veco domāšanu neko būtiski jaunu iesākt un panākt nav iespējams. Ja jau mēs varētu sakārtot dzīvi ar vecajiem paņēmieniem, ja jau būtu tik vienkārši, bet nemaldināsim sevi. Tieši tur jau tā lieta, ka tie vecie paņēmieni bieži nav nostrādājuši. Un ja viņi nav nostrādājuši līdz šim, tad kāpēc lai tie strādātu uz priekšu? Lai cik reizes tu to maltu, tas paliek tas pats. Vajadzīga jauna pieeja, cits skatījums. Un lūk, tieši tas tiek ieskicēts Jēzus vārdos. Tā bija tā viņa īpatnība. Viņš mācēja vecās derības senzināmos tekstus tā pasniegt un tos principus tā paskaidrot, ka cilvēki pirmo reizi ierauga, jā, tas taču ir reāli, tas varētu darboties. Protams, ka, ja mēs neuzmanīgi kalnu runu lasam, tad pirmā brīdī tas, ko viņš tur saka, mums liekas gandrīz pilnīgi nereāli. Nu, kā tad var dzīvot tā, kā viņš no mums to sagaida? Nu, kā var nedusmoties uz cilvēku, kas tev dara pāri? Vai kā var un kāda jēga vispār ir pagriezt otru vaigu, ja tev sit? Kas tās par tādām dīvainām stratēģijām? Un kur gan mūsu reālajā dzīvē mēs tās varētu izmantot? Bet tieši tur ir tā problēma, par kuru, starp citu, Matejs tikko dzirdētajos vārdos runā. Arī Jēzus pats to esot sacījis. Ka mēs jau viņa vārdus dzirdam, bet kaut kā tie ir tik savādāki nekā mūsu ikdienas dzīve, ka mēs tos īsti nesaprotam, un pats galvenais, mēs pat ir nemēģinam kaut ko no tā darīt. Mums ir skaidrs, ka mēs jau to nevaram darīt, mēs jau to nevaram īstenot dzīvē. Tā tas mums liekas. Jo starp mums un Jēzus stāv veseli virkni slāņu, laikmetu, pārmaiņu, kurām nevienmēr ir viegli redzēt cauri. Mēs tos neīstenojam dzīvē, līdz ar to mēs nepārbaudam to efektivitāti, un tas nozīmē, ka mēs vēl vairāk tos savās acīs noliekam kaut kur citur. Un iznāk tā, ka tas, kas pie Jēzus piepildījās kā realitāte, tiem klausītājiem, kas viņu dzirdēja tiešā veidā, tas mums atkal ir kaut kas tāls un grūti saprotams. Un tad mēs nonākam pie viņa paša lietotajā līdzībā aprakstītā neprāša. Pie cilvēka, kas ceļ savu dzīvi. Viņš, protams, viņu rūpīgi ceļ, bet uz smiltīm.
Viņš piepūlās, viņš iegulda laiku, viņš iegulda spēku. Bet kritiskajā brīdī viss vienalga sagāžas, un tas ir tāpēc, ka cilvēka gribas spēks ir ļoti īslaicīgs un nepārāk uzticams spēka avots. Protams, tad, kad mēs jūtamies labi, tad mums liekas, es saņemšos, es visu izdarīšu. Bet tieši tur jau tas jautājums, cik ilgi mēs varam sevi saņemt rokās. Un mums lielais jautājums ir nevis, ko mēs varam izdarīt tad, kad mums ir spēks, un tad, kad mēs varam. Tas lielais jautājums ir, kas ar mums notiek tad, kad mums šī spēka nav. Cik ilgi es varu neizrādīt savas patiesās domas un emocijas. Cik ilgi es varu tēlot to, kā nav. Cik ilgi es varu to ārieni pucēt, tai pašā laikā paliekot pie tā paša iekšējā satura. Vienu brīdi, un dažkārt pietiekam ilgi, gribas spēks darbojas. Bet tad pienāk tas mirklis, kad viss spēks mūs ir atstājis. Un tad viss notiek atkal pa vecam, un kādreiz sabrūk viss, ko mēs rūpīgi esam cēluši un par savu veidolu veidojuši. Tāpēc tas jaunais pamats, par ko Jēzus runā, nav meklējams vienkārši vēl enerģiskākā vecās domāšanas realizēšanā. Bet spēks ir tajā, ka tu mācies rūpīgi klausoties tajā, ko viņš saka dzirdēt, ka dzīvē patiešām var pieiet citādi. Un ka tā nav runa par to, ka mums to vajag darīt, jo kāds no mums to sagaida, bet ka to darīdami mēs varētu daudz ko savā dzīvē piedzīvot pavisam citādi. Un to Jēzus māca. Un tieši tāpēc viņa mācība ir apveltīta ar spēku vai autoritāti vai iedvesmu. Un tā ir savādāk nekā daudzas lietas, ko mēs parasti dzirdam. Protams, es nevaru šovakar izanalizēt visu kalnas prediķi. Jo tas ir garš, ļoti piesātināts teksts, pilns ar patiešām neparastām domām, un stratēģijām, kuras Jēzus noliek mūsu priekšā, tik neparastām, ka brīžiem liekas, vai tas vispār ir iespējams. Bet es gribētu apstāties vienkārši intereses pēc. Manā sirdī tas tā ienāca. Es gribētu apstāties pie viena piemēra, kas varbūt mums palīdzēs saprast, kā mums vajadzētu šos vārdus dzirdēt un cik rūpīgi vajadzētu tos lasīt, lai mēs sajustu, ka tajā kaut kas ir. Un tas piemērs ir atrodams nevis šīs septītās nodaļas noslēgumā, bet iepriekšējās nodaļas sākumā. Un tur Jēzus saka kādus, manuprāt, ļoti, ļoti aktuālus vārdus, ja tīpaši mēs domājam par mūsu sabiedrību un laikmetu. Un Jēzus saka tā, netiesājiet, lai jūs netiktu tiesāti. Tālāk viņš runā par to, Cik ļoti viegli mēs pamanām pat sīkāko skabargu sava brāļa acī, mazāko nepilnību. Aizrādam, kritizējam. Un vienlaikus mēs palaižam garām tos lielos smagos baļķus, tās lielās smagās lietas, kuras mēs patiesībā nesam sevī un kuras varētu pārmest mums. Un tad viņš noslēdz šo savas runas fragmentu, ar vieniem no mulsinošākajiem vārdiem visā šajā kalna runā, un viņš saka tā, kas svēts, to nedodiet suņiem un nemetiet savus pērlas cūkām priekšā, ka tās ar savām kājām pērlas nesamin, un suņi, atgriezušies jūs, nesaplos. Nu, vispirms, kā jums tas patīk? Vispirms viņš saka, netiesājiet nevienu. No otras puses, nu kā tu vari netiesāt, ja jau pēc dažiem teikumiem tiek runāts par cilvēkiem, kuri tiek pielīdzināti suņiem un cūkām, un tiek sacīts, tiem nekādu svētumu un pērles nevajag dot. Es pieceros pie šī teikuma, tāpēc, ka ļoti daudziem kristiešiem šo rakstu vietu ļoti patīk citēt, jo tā izklausās pirmajā brīdī kā reizi ļoti noderīgi tai vecajai domāšanai. Te mēs iegūstam to kāroto apstiprinājumu, ka ir kādas cilvēku kategorijas, ar kurām pat Jēzus iesaka nerunāt, neielaisties nekādās darīšanās un diskusijās.
Un mums grēcīgajiem cilvēkiem, kuriem vienmēr patīk pasauli sadalīt savējos un svešajos, neko citu nevajag. Nu, tas ir īsta medus maize. Katram saprotama lieta. Nav jēgas runāt ar tiem, kas nedzird, ir kaut kādi pazudušie cilvēki, ar kuriem vispār nav vērts pat mēģināt kontaktēties. Bet atcerēsimies, ka Jēzus šajā fragmentā pieteica tēmu. Viņš runā par netiesāšanu, par to, cik viegli mums tas izdodas. Un cik svarīgi ir to pārtraukt, ja mēs gribam, lai mūsu dzīvē kaut kas notiek savādāk. Jo ar to tiesāšanu jau kā reiz ir atkal tā pati vecā lieta. Mēs tiesājam, mēs nosodam, mēs šausminamies. Vai tad kaut kas mainās? Protams, nē. Gribam pa vecam, protams, varam turpināt. Bet Jēzus saka, nedariet tā. Bet kā mums to saprast? Un te ir mazliet jāpaskaidro, ka Jēzus klausītājiem bija tāda vispār zināma lieta, tas, kas varbūt mums diemžēl nav. Un proti, ka šie vārdi svētums un pērlas ikdienas kultūrā netika lietoti tik daudz kaut kādā tādā, nezinu, ārēji redzamā veidā, runājot patiešām par pērlēm vai svētumu, kaut kā nu mēs to saprastu. Bet ebreju kultūrā šie vārdi bija pazīstami apzīmējumi vecās derības tekstam, kas ir tautas vislielākais svētums. Un šo tekstu skaidrojumam un komentāriem par to, kas ir tautas pērlis, šīs dārgās, ļoti nozīmīgās atziņas. Un savukārt cūka un suns tie bija, kā jūs zināt, nešķīsti dzīvnieki. Dzīvnieki, kuri līdz ar to šajā teoloģiskajā vidē simbolizē vai izsaka nepārveidotu, vai varbūt modernāk sakot, instinktos balstītu cilvēka dzīvi. Nu, tāds cilvēks, kurš dzīvo tikai balstīdamies uz saviem dabiskajiem instinktiem un dabiskajiem impulsiem, tad tas bieži vien tika pielīdzināts šādam nesaprātīgam dzīvniekam. Un ebreji sacīt, nu, cūka vai suns. Tas ir neapšaubām ļoti skarps vārds. Ļoti skarps vārds. Ir īpaši, ja mēs to attiecinām uz kādu citu. Bet tas norāda uz to, ka cilvēks var nereti nebūt aizsniedzies līdz tam, ko cilvēkam būtu nozīmē. Un tas galvenais nosacījums šeit ir, ka tu spēji kaut kā reflektēt, proti kaut kā ieraudzīt mazliet kaut nedaudz no malas savu rīcību. Un līdz ar to uzņemties atbildību un kaut kā cilvēcīgi uz to reaģēt. Te mēs atgriežamies atpakaļ pie stāsta par baļķi un skabargu. Cik daudz mēs redzam sevi. Mēs redzam kļūdas citos, bet vai mēs redzam tās sevi? Un cilvēkam būt, tas nozīmē nebūt dzīvniekam, kurš vienkārši ir tāds, kāds viņš ir, un viņš pat nedomā par to, kāds viņš ir. Bet cilvēkam būt, tas nozīmē uzdot jautājumu, ko es daru. Un vai tas, ko es daru, vai tam ir pamats, vai es patiešām tam eju līdzi. Un tad mēs saliekam to kopā. Jēzus saka, mēs esam pieraduši tiesāt viens otru, mēs esam pieraduši izteikt apgalvojumus, viens otru atstumt. Cerēdami, droši vien, ka tie citi un mēs paši tādā veidā mainīsimies un būsim labāki cilvēki. Bet tas, ko Jēzus šeit runā, viņš runā par to, ka Tōru vai Mozus likumus vai vecās derības šos lielos dārgumus un svētumus, Un lielās pērles, kas ir vecās derības skaidrojumi, komentāri, viss tas, ko cilvēki ap to ir izveidojuši. To nevajadzētu dot vai kaisīt priekšā cilvēkam, kurš nemaz nav ticis galā, nemaz nav sācis ievērot sevī to, kāds viņš patiesībā ir. Cilvēkam, kurš vienkārši nekritiski pats pret sevi. Ir gatavs skriet uz priekšu. Un kāpēc nevajadzētu to darīt? Tāpēc, ka cilvēkam, kurš nav iekšēji dziedināts, tu vari iedot vislielākos svētumu, visaugstākos tekstus, visbrīnišķīgākos komentārus, vislabāko teoloģiju. Un ziniet, ko viņš izdarīs? Viņš to visu sabradās
ar savām kājām. Un šos principus saplosīs gabalos. Un padarīs par instrumentu, lai uzbruktu tiem, kas viņam nepatīk un gadās ceļā. Tikai lūdzu uzmanieties. Jēzus šeit nerunā par kādiem citiem. Viņš nerunā par to, ka mums vajadzētu tagad izvērtēt, kurš cilvēks ir cūka vai nav. Bet Jēzus runā par to, ka neiedomājies, ka tas, ka tu runā reliģiskā valodā, tas, ka tu māki citēt Bībeles citātus, ka tas nozīmē, ka tu esi sevi redzēt spējīgs un atbildību uzņemties spējīgs cilvēks. Tas nav viens un tas pats. Citiem vārdiem Jēzus vēl ar vienu runā par mums, kuriem ir problēma netiesāt, kuri tiesā un dara to visdažādākajās formās, ar visdažādāko attaisnojumu. Starp citu, Jēzus pats bija to ļoti skaidri pieredzējis, kā tas notiek. Viņa lielākie oponenti, kā jūs varbūt to zinat un atceraties, bija tieši tie cilvēki, kuri sev uzskatīja par reliģiski izglītotiem un zinošiem. Cilvēki, kuriem bija daudz svētumu un daudz pērļu rokās. Bet viņu sirdis nav mainījušās. Un rezultāts ir, ka nevis šie svētie vārdi kaut kā ir izmainījušos cilvēkus, bet šie vecā veidā domājošie cilvēki lieto tagad arī vissvētākos vārdus, lai turpinātu savus vecos atriebības un skaudības pilnos attiecību modeļus. Kāds no tā ir secinājums, Jēzus saka tā, nedomājiet, ka jums pietiek nomainīt valodu, kurā jūs runājat. Nedomājiet, ka ja jums ir svētums pa labi un pa kreisi, un jūs apkarat sev ap kaklu pērlis, ka tas nozīmē, ka viss ir kārtībā. Īstenībā tas lielākais jautājums ir par to, vai tiešām mūsu attieksme ir kaut nedaudz citādi. Jēzus grib sacīt, ka nekur cilvēka dzīvē nav iespējams nonākt, ja vienīgais, ko mēs spējam, ir nokritizēt, tiesāt citus. Un pilnīgi vienalga, vai šī atstumšana notiek ļoti brutāli un tieši, vai arī tā tiek piesakta ar visaugstākajiem ideāliem un pašas Bībeles vārdiem. Jo svarīga ir attiecības struktūra, ne jau tā izkārtne, kuru mēs rādam citiem. Tāpēc Jēzus saka, ja jūs gribat kaut ko mainīt, nemainiet izkārtnes. Ar to ir par maz. Ielūkojieties savā sirdī. Atklājiet tur to ļoti vienkāršo domāšanas veidu, kas tik bieži mūsos valda. Atklājiet savu baļķi, un tad jums negribēsies vairs tik ļoti tos citus tiesāt. Ja jūs gribat kaut ko patiešām savās attiecībās mainīt, tad pirmais un galvenais uzdevums ir mācīties veidot tādas attiecības, kurās mēs noskaņojamies viens otru dzirdēt. Par spīti tam, ka viss jau sen liekas skaidrs un viss jau ir zināms, un mums jau spriedums ir gatavs. Jēzus saka, pamēģini. Pamēģini to, ko es tev saku. Ja tu domā, ka kāds ir tavs ienaidnieks, ir kāds cilvēks, kurš rīkojas pilnīgi savādāk, nekā tu domā, nekā tu gribētu, nekā tu vēlētos. Nu, pamēģini. Nevis vienkārši notiesā, nospried. Tas neko nemaina. Bet pamēģini panākt pretī. Un proti konkrētā veidā uzdot jautājumu, ko tad šis cilvēks vēlas panākt? Kāpēc viņš ir tāds? Kur slēpjas motivācija šādai rīcībai? Un ko man darīt ar to, ko šis cilvēks patiešām grib, kas varbūt viņam patiešām ir vajadzīgs, tikai viņš nemāk to nekā savādāk aizsniegt un dabūt? Ko man ar to iesākt, lai varbūt es varētu tā panākt, ka viņš dabū to, pēc kā viņa sirds ilgojas? Un vienlaikus arī es piedzīvoju, ka manas vajadzības tiek ievērotas. Ja es saku, ir viegli notiesāt, ir grūti saprast. Un ir neiespējami saprast tam, kurš domā, ka viņš ir svēts, tikai tāpēc, ka viņš tiesā svētu vārdu vārdā. Es nezinu, vai man caur šo piemēru izdodas jums nodot šo atšķirības sajūtu,
Bet jūs redzat, ka stāsts nav vienkārši par to, ka nevajag dusmoties, ka vajag piedot tādā baušļu veidā. Stāsts nav arī par mūsu emociju apspiešanu, ka kaut arī tu esi dusmīgs, tu izliecies, ka tu smaidi. Bet Jēzus aicina uz reālu rīcību. Viņš saka, dodieties pretī. Šajā pašā brīdī, šodien, šovakar, dodieties šķietami neiespējamajā misijā. Proti, pajautāt otram, kāpēc tu to dari. Pajautāt nevis tā, kā mēs parasti to darām. Nu, kāpēc tu tā dari? Ar ko mēs izpaužam savu nosodījumu. Bet varbūt pirmoreiz dzīvē pajautāt, patiešām, kāpēc tas cilvēks tā dara. Pajautā. Un tad klausies. Mēģini dzirdēt. Tas nav vienkārši. Mēģini sadzirdēt. Un dažkārt ar to pietiks, lai tas otrs sajustos kaut kā ļoti savādāk nekā līdz šim. Būtu gatavs patiešām pastāstīt un varbūt pat ieklausīties arī savukārt tavās vajadzībās un tavos vārdos. Taču pat, ja tā nenotiktu, ja otrs tūdaļ nemainītos un nekļūtu dzirdīgs, tu vienalga būsi panācis ļoti daudz, jo tu būsi sapratis, kas patiesībā notiek. Un tā vietā, lai nospriestu spriedumus, tu iegūsi iespējas reāli ietekmēt šo situāciju. Jo kamēr mēs vienkārši viens uz otru dusmojamies vai pat kliedzam, risinājums, protams, nerodas. Tāpēc, ka cilvēki izmisīgi aizstāv katrs savas intereses. Viņi, protams, pretojas mūsu spriedumam, līdz pēdējam, un uztver mūsu vienīgi par ienaidniekiem, kas grib viņus iznīcināt, kas negrib viņus saprast. Tāpēc, ja es saku, jums jādomā citādi. Un tikai tad, kad ir noticis pavērsiens un ir pamainījušies šī attieksme, un otrs to vienmēr jūt, ir iespējama cita līmeņa sastapšanās. Tātad Jēzus brīdina no reliģiskas ārišķības, no šķietamas un nepamatotas dievbības. Viņš saka, labāk centies būt patiesis nekā izlikties pareizs, jo teoloģiskā gudrība ir dzīves prakses jautājums. Patiesi garīgi gudrs ir nevis tas cilvēks, kurš turpina ārdīties, bet nu jau viņš ārdās ar Bībeles citātiem. Tā māk pateikt. Ka visiem liekas, nu man ir taisnība, jo pats Dieva vārds stāv aiz manām dusmām. Bet gudrs ir tas cilvēks, kas patiešām ir kļuvis citāds, citādi rīkojas. Un varbūt pat kāreiz to Dieva vārdu lieto ļoti reti. Šovakar es varu tikai ieteikt mums ļoti rūpīgi un daudzkārt lasīt Jēzus kalna runu. Mateja evaņģēlija 5. 6. 7. Nodaļu. Un jūs atklāsiet to, ko evaņģīlija autors te gribēja akcentēt. Ka Jēzus mācība, ja mēs uzmanīgi tajā ieklausamies, ir ļoti praktiska un ļoti iedarbīga. Tā maina mūsu domāšanu. Jā, tā liek rīkoties pretēji mūsu instinktam, bet paradoksālā kārtā tieši ar to jau notiek izlaušanās no strupceļiem, jo mēs jau rīkojamies parasti saskaņā ar saviem dabiskajiem instinktiem. Un tikai tad, ja tu rīkojies savādāk, var sagaidīt citādu rezultātu. Kaut kādā ziņā jau tas ir ļoti loģiski, vai ne? Bet katrā ziņā Jēzus par kalnu runu sacīja, ja kas šos vārdus dzird, bet nedara, no tas ir līdzīgs nelgam, kurš kaut ko ceļ un būvē, bet tas īstais pamats viņam iztrūkst. Tu būvē to ārējo dievišķo skaidrību, sirds šķīstību, bet reāli tu nespēji to nest. Bet tas, kas dzird šos vārdus un tos dara, ir gudrs cilvēks. Jo Jēzus tur stāst, kā ienaidniekus padarīt par draugiem, kā tu vari tikt galā ar ļaunumu, pašam nekļūstot ļaunam, kā tu vari izgaismot netaisnību un uzvarēt arī tad, ja tev ir maz spēka, kā tu vari saņemt no dzīves svētību un dot to citiem. Un ir vērts ne tikai ieklausīties, ir vērts pamēģināt šo ceļu. Un tad nevienam vairs nevajadzēs ar skaļām balsīm, ar kaut kādām īpašām metodēm mūs par kaut ko pārliecināt un mēģināt kaut ko pierādīt.
Jo, ziniet, Jēzus vēsts nav jāpierāda. Tā pierāda pati sevi, ja vien mēs tai dodam iespēju. Un tieši uz to šodienas teksts mūs aicina. Pamēģināt. Iet to ceļu, ko Kristus rāda. Tā nav fantāzija, tas nav tālu no mums. Tas patiešām darbojas.